Cerams, kādu mūs dzird. Lai to rakstītu, rakstiet to attendee čatā. Principā piespiediet attendee čatā augšā un varat ierakstīt kaut ko čata burlodziņā. Tā, ļoti labi, mums ir no Dagdas vidusskolas angļu valoda. Šeit izklausās, kā Rīgas Dinamo spēlē, ka mēs pieskām cilvēku tukumu otrā vidusskolas sociālās zinības. Labi, pries, ka jūs dzirdat vēsmu. Aha, Purmsāca speciālās internetu pamatskolas matiešu lodzinību, latviešu lodis logopēdija. Skaidrs, sagaidām vēl kādas divas ierakstus, no kuriem jūs esat, un tad mēs arī varētu sākt. Vangažu vidusskola, latviešu valodas skolām padomu karjera. Vēl kas? Ok. Labi, citādāk šodien ar jums webinārā būs kopā Agnese Lišāne, kur strādā Ogrē. Un viņa arī par sevi iepazīstinās, un viņa, es domāju, ka spēš jums novadīt ārkārtīgi aizraujošu stundu, varbūt mazliet ilgāk stundu gar webināru par to, kā skolā ienes uzņēmēja darbību un kā panākt, lai mums nākotnē Latvijā būtu tie labākie un spējīgākie uzņēmēji, kas ceļ arī to ekonomiku un tā tālāk. Tā kā lūdzu, Agnese, webinārs tavā rīcībā. Muted. Jā, čau visiem. Es slēgšu ārā web kameru un pāriesim tikai uz slaidiem. Un tad šīs dienas tēma ir skolēnu uzņēmējspēju veicināšana. Man prieks, ka tik daudz skolotāju un karjeras speciālisti, kas ir šodien atnākuši un grib klausīties. Un tad īsi, ļoti īsi par mani. Tad es strādāju šobrīd Ogrespilsnē vidusskolā un kopš 2013. gada, kad dibinājās šī komercdarbības programma, tad es arī to sāku vadīt un esmu bijusi no pirmsākumiem. Es pasniedzu ekonomiku, komercdarbību, mārketingu. Dažkārt arī dažkārt nāks arī pasniegt menedžmentu, bet pēc būtības ekonomika un komercdarbība. Un šobrīd es studēju izglītības zinātņu maģistros un ar profesionālo kvalifikāciju karjeras konsultants. Tad par šodienu mēs īsi ieskicēsim to aktualitāti, kāda darba tirgū, kāds ir prasības un kāds ir Z paudzes īpašība atbilstības. Par to, kāds ir metodas, kā skolēniem varētu veicināt uzņēmējus pēc tīri praktiski kaut kādu piemēru no maniem stundu plāniem un izmēģinātajām metodēm. Mēs arī izmēģināsim šeit šī webināra laikā trīs no tām. Un parādīšu piemērus no savu skolēnu mācību uzņēmumiem, reāls piemērus, bildes, video, un manuprāt, ka šī programma ir sevi pierādījusi, jo divus gadus atpakaļ mēs vinējām Latvijas valsts finālā un ar skolēniem devāmies Šveici, kur arī ar ļoti labiem panākumiem tikām sešiniekā. Līdz ar to, tad iespējams kaut kādas tās metodas, kuras mēs izmantojam, patiešām darbojās. Un kā pēdējo, es labprāt dalīšos labu pieredzē sadarbībā ar uzņēmējiem, varbūt kā to varētu sākt, kā viņa noris, un kas tās lietas, kuras vajadzētu ņemt vērā to darot. Nu, lūk. Ja būs kādi jautājumi, jūs droši vien rakstīsiet, tad es mēģināšu kaut kādā brīdī vai beigās arī uz tiem atbildēt. Tā. Un par pašu pētījumu problēmu un aktualitāti, tad sabiedrība šobrīd piedzīvo plašu mērogu pārmaiņas, un šī tehnoloģiskā attīstība, kas norisinās, tā var kalpot par rīku, ar ko palielināt labklājību. Tas nav nekas slikts, bet par citā notiek ļoti strāvi, tad ir jāiemācās tai pielāgoties un nemitīgi attīstīties līdz ar to. Ir šobrīd Latvijā ir daļa no pasaules un aktīvi norisinās tirzniecība un šī konkurence arī uzliek savu slogu un tāpēc skolēniem ir jābūt konkurēt spējīgiem un jāsaprot, kā viņi ar savām tām pozitīvajām un spēcīgajām pusēm var izcelties. Un ir notikušas izmaiņas arī potenciālā darba ņēmēja profilā, gan prasībās, gan pienākumos. Daudz vairāk uzņēmos notiek šī tā saucamā horizontālā vadība, respektīvi nav tik liela hierarhija, bet katram
uzņēmumā esošajam darbiniekam ir jāuzņemas vadība par savu profesiju, par savu specialitāti. Un šis ir tas, ko es esmu iegūst gan pati lasot un pētot, gan arī saskaroties ar skolāniem strādājot. Nu, lūk, man liekas, ka mums viens slaids ir pazudis, par to, kas 21. Gadsimta darba tirgū būtu jāņem vērā, tad ir notikušas būtiskas izmaiņas organizācijas struktūrā, jo, ja mēs skatāmies Latvijā šobrīd, pēc jaunākajiem datiem ir 65,44% mikro uzņēmumu, tad organizācijas ir daudz vairāk mazās organizācijas, kuras ir daudz fleksibilākas un optimizē savu darbību. 29% ir mazie uzņēmumi un tikai 5,28% ir vidēji un lielie uzņēmumi. Tad mēs redzam, ka organizācijas struktūras ir kļuvušas mazākas un līdz ar to ir darbiniekiem ļoti bieži jāveic daudz vairākas funkcijas. Viņi nav tikai viena darba specialitāte, bet viņiem ir jāprot darīt daudz dažādas lietas vienā organizācijā. Ir nepieciešamība diferencēt darbu vidi, jo šobrīd darbinieki un arī šobrīd vidusskolēni, viņi neredz sevi vairs kā 8 stundu darba laikā sēdošus darbinieks, bet viņiem ir svarīgi, lai viņiem ir brīvība, lai darbs var noteikt arī no mājām, lai būtu iespēja veikt un strādāt nepilnlaiku darbu, darbu grupās daudz mazākam procentam patīk šis te individuālais darbs. Organizācijām, par cik viņas ir daudz mazākas, daudz vairāk tiek izmantoti ārpakalpojumi, un tā ir specifiska darba izpildes uzdevumu deleģēšana citiem uzņēmumiem. Un tātad ir jāprot deleģēt, ir jāprot atrast un jāprot veidot sadarbību. Kopš 2010. Gada iedzīvotāju skaits Latvijā ir samazinājies par 8%. Un, ja mēs salīdzinām kaut kā 2016. no 2017. Gadu, tad iedzīvotāju skaits ir samazinājies par 18,8 tūkstošiem. Tas ir ārkārtīgi daudz, un līdz ar to darbinieku organizācijām ir jādomā, kā efektivizēt esošo darba spēku un kā šīs funkcijas arī deleģēt vienam cilvēkam vairākas. Tas prasa attīstību, tas prasa pielāgošanos, un ja atskatoties uz problēmu, kas ir tehnoloģiskā attīstība, nevis problēmas, teikt, tā pat iespēja izaicinājumu, tad tā ir nepārtraukta zināšanu pilnveidošana, nu un tā praktiski ir šī kompetence mācīties, spēt patstāvīgi mācīties un attīstīties. Un savā darbā ar skolāniem mēs esam pamanījusi to, ka skolāna grūtībām saredz korelācijas ar identisku prasmu pielietojamību un nepieciešamību ikdienas problēmu risināšanā. Dažkārt viņi spēj saredzēt, kur šīs lietas, kuras viņi apgūst skolā, ir nepieciešams arī mājas apstākļos, bet visbiežāk viņiem grūti to sasaistīt, ja specifiskais skolotājs tieši nenorāda. Tad mācību uzņēmumu veidošana un vienkārši produktu izstrādāšana ir ļoti efektīvs rīks, jo tad viņi veidojot savu produktu, dara principā dažādu mācību priekšmetu, apgūstamās lietas, finanses, kas būtu matemātika, vai ražošana, kas būtu mājturība, ja ir kāds saistībā ar fiziku vai ķīmiju, mācību uzņēmums arī viņi redz pielietojamību. Un skolāniem ir selektīva izvēle attiecībā par prasmu pielietošanu dažādos mācību priekšmetos. Tātad dažos mācību priekšmetos viņi saredz, ka viņiem ir jābūt atbildīgiem par savu mācību procesu un līderiem, bet dažos viņi uzskata, ka tas nav nepieciešams. Un šī prasme vadīt savu darbu un prasme novest rezultātu līdz galam, un tā ir nepieciešama jebkurā mācību priekšmetā. Nu, lūk, un Leonardo da Vinci projekta Unicom atsaucas pētījuma ietvaros
tika noteiktas kompetences, kas jātīst esošiem un topošiem uzņēmējiem. Un šīs te prasmes, es kompetences apkopoju. Tās ir analītiskās spējas, deleģēšanas spējas, vēlam eksperimentēt, vispusīgas zināšanas dažādās jomās, uzticamība, spēja iedvesmot, saskarsmes spējas, sadarbības spējas, tirgus pārzināšana un šī spēja nodarba ne tikai uzņēmējiem, tā nodarba jebkuram darba ņēmējiem, kam ir jāzina, kas notiek tirgu, kāds ir pieprasījums par dažādām profesijām, kāds ir piedāvājums. Atvērtība izmaiņām, optimisms, protams, plānošanas spējas un mērķu orientēta vadība. Un tās vēl no savas puses vēlējos pielikt klāt inovatīvu domāšanu, kas nenozīmē, ka ir jārada absolūti kaut kas jauns un pasaulē neredzēts, jo tas ir diezgan grūti, bet ka mēs spējam arī savienot dažādus objektus un radīt kaut ko funkcionālu no tā, kas jau pastāv, vienkārši apvienojot dažādu objektu funkcijas, izveidot kaut ko jaunu. Spēju strādāt stresa apstākļos, jo šobrīd šajā mainīgajā vidē diezgan liels spriedzinājums būt un viss ir jādara ātri un katrai minūtei ir savs svars, tad ir jāspēj vadīt arī savu stresu līmeni un vēl uzņemties risku, jo, nu, kā zināms, ja neriskē, tad arī dažkārt nevar vinnēt liels laimes. Un lai noturētu šo saucamo Z paudzi ir tā paudze, tie skolēni, kas ir dzimuši pēc 2000. Gada, un ko mēdz apzīmēt arī par internetu paudzi, jo internets viņiem vairs nav tikai instruments, bet neatņemami dienas sastāvdaļa un mācības sastāvdaļa, un psihologi Tvenge un Parks veic pētījumu, kurā atklāja, ka Z-paudze daudz mazāk aizraujas ar atkarību izraisošām vielām un pārgalvīgām izklaidēm, bet viņi iepazīst pasauli, nu, bet viņi daudz laika pavada sociālos tīklos un viņi īsti nepazīst pasauli bez interneta. Tādēļ būtiski veicināt viņos pastāvību un spēju atšķirt, kas ir virtuālā realitāte un kas ir tā vidi, kur viņi dzīvo un sazinās un sarunājās. Un, lai noturētu viņu uzmanību, tad iezīmējas tādi faktori, kā būtu jau uzstādi reāli mērķi īsā laikā. Un to mēs arī pamēģināsim paši izdarīt, bet tas īsais laiks ir par to, ka viņi ir pieduši pie ļoti ātras atgriezeniskās saites, jo izmantojot sociālos tīklus, viņi šo saucamo feedback, jo atgriezenisko saiti iegūst uzreiz, viņi ieliek postu, viņi ieliek kādu ziņu, Facebookā viņiem ir laiks vai komentus vai cits, un viņi ir pieduši, ka viņi ļoti ātri iegūst pozitīvu vai kādu citu vērtējumu no savām darbībām. Viņi grib dzirdēt skaidrus karjeras ceļa posmus, kaut gan ir zināms, ka tas ir ļoti grūti nosakāms, jo daudz profesijas vēl jau šobrīd vēl nav zināms, ka ko viņi sastāsies, bet tas ceļa virziens, kurā viņi varētu iet, to gan varētu iezīmēt. Ātras izaugsmes iespējas, viņi ļoti atkal ļoti ātri grib redzēt rezultātu, ātri grib redzēt izaugsmu progresu. Viņiem patīk darboties ar tehnoloģijām, un tas nav nekas slikts, to vajag izmantot savā labā. Mēģinot parādīt jēku un tehnoloģiju lietošanu mācību procesā, kur viņi var meklēt informāciju datu bāzēs un viņus apstrādāt un izmantot dažādas aplikācijas, kur var trenēties un matemātika, vēsturi un tā tālāk. Un viņiem ir svarīgi projekti, viņiem ir svarīgi darbošanās un svarīgi tādi šie projekti, kur viņi var kaut ko īstenot. Un viens no projektiem arī būtu mācību uzņēmumu veidošana. Un par faktiem, tad ir dažādi interesanti fakti, un es sešiem no tiem padalīšos. Šie fakti nav mans izdomāti, ir Dana Shogel no pētījuma un vēl no šāda centra Center of Generational Kinetics 2017. Gada pētījumi, kas ir apkopojuši datus un secinājuši, ka 61% vidusskolas skolēni vēlas nodarboties uzņēmējdarbībā, strādāt paši sev, tātad būt neatkarīgi.
Nākamo 5 gadu laikā šī Z paudze kļūst par visstraujāk pieaugušo paudzi darba vietās un tirgu. Un viņi ir pašpārliecināti, viņi paļaujas savām spējām, ir inovatīvi un mērķi orientēti. Viņi ir ar tendenci paši izglītoties, piemēram, izmantojot Pinterest vai YouTube. Un, kā zināms, tad patiešām viņi pavada daudz laika. Un dažkārt, ja viņiem vajag uztaisīt tēstu, viņi vienkārši iet, pastāst, kā tur uztaisīt, nezinu, makrons un bolonis mērķi, un viņi to atrod un arī izdara. Viņi sagaida to, ka skolotājs palīdzēs un radīs atbilstošas apstākļus zināšanām būšanai. Bet šai paudzē ir raksturis tas, ka viņi vairs nav gatavi statistiski uzņemt zināšanas no frontāla darba, bet viņi paši vēlas mācīties un paši vēlas atklāt. Tad par metodēm, kā veicināt uzņēmējas ķēdes, tad sākumā es gribētu arī padalīties ar saviem skolām rezultātiem, lai ir kāds arī vizuāls materiāls, un pēc tam arī izmēģināt un parādīt varbūt dažus piemērus no stundu plāniem. Nu, lūk, tad meitenes, kurām pašām ļoti patīk lasīt, viņas izveidoja uzņēmumu Zelta tirgs, droši vien Rainim par godu, un izveidoja stauklī lasīt uz stilīgu, un viņa misija bija padarīt populārāku lasīšanas kultūru savu vienādu vidū. Un tas viņa produkts ir tāds, kā saucamā subscription box, jeb cilvēkam iespējam pasūtīt katru mēnesi kasti, kurā ir dažādi ir grāmata un ar to dažādi saistīti aksesuāri, kā piemēram grāmatzīmes, tur varbūt uzlīmes, dažādi vēl aksesuāri. Es padaru šo grāmatu lasīšanu interesantāku un tā. Un patiesībā pasaulē šīs abonēšanas kastes, jā, paldies, šīs abonēšanas kastes, viņas ir ļoti populāras un izplatītas, jo ne tikai grāmatām, bet arī ar ēdieniem un tamlīdzīgām lietām. Un to dara, ja jūs ir kāds fano, piemēram, par Harry Potteru, tad viņš grib visu par Harry Potteru. Uzlīmes, viņš ir dzīvot Harry Potteru un tamlīdzīgi. Nākošā ideja ir šādi te bērnu gultiņā pakaramā tāds kā bumbas, kas maziem bērniem vīdaiņiem palīdzētu varbūt aizmirst, skatoties uz tām, kam ir arī dizaina funkcija mājās. Meitenes pašas aptamburē tāds kā plasmas bumbas, izveidoja rāmi, kurā šīs bumbas pakarināja. Un ļoti skatiem maziem radiniekiem arī strādā. Un tad, nu, patiešām atsauksmes bija ļoti labas. Un par to, kā varbūt bērni paši var savas idejas pārbaudīt, tad mēs parasti mēģinām šo mērķu auditoriju, ja cilvēks, kas būtu jau ieinteresēts šajā produktā, mēs mēģinām viņus informēt. Mēs aiziem pie viņiem, skolēni aiziet un jautā, viņi aiziet, piemēram, uz māmiņu klubu un parāda māmiņām un jautā, vai tā jums šķiet, iedod izmēģināt. Un tā, iegūstot šeit atgriezinisko saiti, viņus var uzlabot, pārveidot un padarīt produktu pilnveidīgāku. Šeit vēl bildes no gada tirgus. Jā, un nākamais produkts tāds ir suņu kastes. Šis suņu kastes ir ar funkciju, ka, nu, kas viņas risina problēmu, ka suņu kastes ir parasti zemes un ļoti bieži tas rada problēmu lielākiem suņiem, kuriem ir kaklam ir jāpieliecās, un tas izraisa kaut kādu deformāciju skriemeļos. Es neesmu zoo eksperts, un es tiešām nevarēšu to tik labi izskaidrot, bet viņas saskārās ar šo problēmu ar saviem mājdzīvniekiem un izveidoja suņu kastu, kas ir augstāk un kurai var mainīt tādu augstumu un ievietoja vairākām funkcijām šo kastu. Bet man šķiet, ka vislabāk mums pašas to spēs paskaidrot, un tāpēc mēs esam ievietojusi arī video. Un
un man palīdzēs, būs reklāmas pauze. Es tā saprotu, jūs paši, uzspēdžot šī linka, varēsiet noskatīties. Dāmas, es pievienoju video klipu komentāru, es jums jāuzspiež linka. Un apmēram pēc 2 minūtes mēs būsim atpakaļ. Video klips ir 50 sekundžu garš, un tur arī var redzēt skaistas apskatīties. Mēs paņemsim 2 minūtes garu pauzīti. Muted. Ok, tā, tad es saprotu, ka mēs esam turpināt, un vēl es vēlos parādīt piemērus, paldies, paši, es nodošu visu pārēm, šo ziņu. Nākamais ir reņģēts, varbūt tas ir arī dzirdēts, jo ar meitenēm es esmu diezgan aktīvi darbojušās, un šeit jūs varat redzēt lietas metlīšu, ko meitenes pušu, un arī, nu, patiesībā teikt, ka tas ir kaut kas ļoti unikāls, mēs nevaram, bet šis lietas mētlītes apvieno vairākas funkcijas, un meitenes ļoti izgājas kvalitāti, mums ļoti pievērts uzmanību zīmolam. Tāpēc zīmolu, jeb logo, arī izveidoja skolēns, klases biedri, tad mēs izmantojam visus sev apkārt esošos resursus, un mēģinam maksimāli atrast talantus arī savā klasē un nepiesaistīt nekādu dārbu resursus, cik vienmēram. Nu, lūk, un te ir arī bildes no gada tirgiem. Šeit ir arī meitenes izveidojušas, bija gan savu mājaslapu Facebook, gan ar savu mājaslapu, gan Facebook lapu, jo, kā mēs zinām, tad, ja mēs Facebookā, tad tevi internetu atrast, un Facebook šobrīd ir ļoti liela aktualitāte. Tad nākamajā slaidā var redzēt pirmās skicis, un to, ka meitenes sākumā bija iedomājušās, ka būs ārkārtīgi daudz krāsās, un tad, kad jau sāka ražot, saprast, ka būs dārgi, cik tas patiesībā ir sarežģīti. Un tajā brīdī mainījās domas un nonāca pie četrām pamatkrāsām. Un šis te brīdis eksperimenti un kļūdas ir super labs stimuls un pieredze. To nevajag teikt skolotājiem. Šajā procesā bērni paši nonāk pie vērtīgiem secinājumiem. Vēl bildes. Un arī no Reinijā tas gribētu, lai jūs noskaties visam īsti video. Un tad mēs turpināsim. Tas būs arī pēdējais mācību video. Un atkal es čatā ieliku šo te videoklipu. Mēs atkal paņemsim apmēram minūti 20 ilgu pauzi. Videoklips ir 50 sekundžu garš un, manuprāt, ļoti kvalitatīvu. Tas ir reklāmas rullīts. Tā kā lūdzu skatieties. Muted.
Unmuted. Šis, man liekas, ir pirmais Ethernet webinārs, kas ir iekļauts divas oficiālas reklāmas pauzes. Paldies par skatīšanu. Es domāju, Agnes, var turpināt. Jā, esmu veiksmīgi arī noreklamējis savus skolēnus, kad viņi to bija pelnījuši ar labu darbu. Un, nu jā, un tad pēdējie piemēri, tad šie šī gada piemēri, kur vēlējos parādīt arī, ka mēs skolēniem, protams, veidojot kaut kādas preces, ko viņi paši īsti neprot izgatot, viņi veido sadarbības. Un šis sadarbības bieži ir dažādām darbnīcām, un šeit ir viens piemērs, kur pat darbnīca nošērojas, ir dalījusies ar savu sadarbību mūsu skolēnu mācību uzņēmumu. Un tas, protams, ir milzīgs pagodinājums un bērniem prieks. Un tā viņa produkcija šeit redzam, ka viņi veido tādas kā upšuves, un uzņēmums ir hide and seek, un viņi iet tādos ziemeļnieciskos motīvos tuvāk dabai. Patiešām tas, ko es varu pateikt, ka skolēni šobrīd viņiem arī to vajag mudināt, ka nevis darīt tā vienkārši, bet darīt patiešām kvalitatīvi, labāk mazāk, patiešām skaisti un kvalitatīvi, jo cilvēki ļoti novērtē estētisko pusi. Un tāda mana secinājuma, ko es uzskatu, ko es varētu pieteikt no savas pieredzes, ir tāda, ka mācību uzņēmumu laikā skolēni ieraudzā pievienotā vērtību mācību procesam, jo viņi redz, kur tās iegūtās zināšanas viņi var pielietot praktiski. Un es mudinu skolēnus izvēlēties tādus produktus vai tādas tēmas, kas viņus pašus interesē, lai viņiem tā motivācija un tā aizrautība pie šīs lietas. Nekādā gadījumā es nedodu kaut kādas pats savas idejas vai savas vadlīnijas, jo tas ir interesanti man, bet viņiem tas visam neinteresanti. Tam ir jānāk no viņiem. Tur var ieraudzīt konkrētu rezultātu un ir arī jānosprauž atskaitas posmi, jo iedodot tādu milzīgu bloku, tagad mums būs uzņēmumi, kas ir pārāk nesagramojami. Bet ik pa laikam tagad mēs darīsim to, un, piemēram, tagad mēs izstrādāsim ideju, tagad mēs aprakstīsim ideju, tagad mēs izpētīsim, kas tirgū vispār jau līdzīgs ir, tagad mēs darīsim to, un šīta atskaitas posmi mazākie, viņi patiesībā arī dot tās saucamās mazās uzvaras, jo sasniedzot kaut kādu rezultātu, mazos rezultātus, mēs varam nosvinēt to, kas ir izdarīts, un bērniem motivācija darboties tālāk. Un atgriezeniskā saite ir ārkārtīgi būtiska lieta, jo šajā procesā viņi iemācās klausīties, viņiem ir jāklausās, ko viņiem saka. Mēs prezentējam klasēs, mēs prezentējam biznesa inkubatoros, es aicinu uzņēmējus, vieslektors, un es bērniem saku nebaidieties runāt par savām idejām, un galvenais nebaidieties komentārus nevis uztrat personiski, bet uztrat kā iespēju to, ko uzlabot. Un šis te atbalsts un sadarbība skolā un mācību uzņēmums ļoti atbalsta kopienas. Un uzņēmēji neesmu sastapties vēl nevienu tādu, kas pateiktu, nē, es to nevēlos. Un pat, ja viņi tā pasaka, ok, mēs uzzinām kādu citu, bet šobrīd komerciālā vide ir uzņēmumi, viņi ir ļoti patiesībā ieinteresēti tajā, lai varētu piedalīties procesā un dot kaut kādu arī savu ieguldījumu. Vēl šeit ir šī atbildība par gala rezultātu, ja komandas vadīšana, tā arī ir viena no prasmēm, kas veidojās. Tā ir iespēja konkurēt ārpus skolas dažādos konkursos, jo šobrīd visi biznesa konkursi ir kā lietas, kā sēnspēc lietas, jo ik pa laikam var dzirdēt, un mēs pat nespējam visos piedalīties, mums vienkārši nav šī kapacitāte, jo ir arī jāmācās skolā, kā zināms, kaut kā ir jāatskās, bet tā ir iespēja piedalīties, mums ir apliecināt un vinnēt reālas naudas balvas. Un komunikācijas prasmes noteikti tā pārkāpjas un pār sev piezvanīšana. Dažkārt brīnos, ka skolēni 12. Klasē man spēja piezvanīt lieliem uzņēmumiem un piedāvāt iespējas, piedāvāt sadarbību. Un tas veidojas laika gaitā, kad viņi iemācās komunicēt, nebaidīties kādam piezvanīt, pajautāt,
un nebaidās no atraidījuma. Es domāju, tas pats baida. Un mēs ir plāni, kur piedalāmies, un tā ir iespēja šīs naudas balsts iespējas patiesībā investēt produktos, jo neviens no mums nav tāds, kas var šobrīd atvērt 1000 vērtu kompāniju, jo mums tāds naudas nav. Bet šie ir konkursi un šī sadarbība patiesībā palīdz kaut kā atrast kaut kādu finansējumu, kur ko nopirkt, ko uztaisīt, kur labāks vizītkārts, ko labāks izējuma atļās nopirkt. Visi šie konkursi arī kā stimuls viņiem būtu papildus finansējumu. Tad par piemēriem. Viena no lietām ir apgūt ideju ģenerēšanas metodas un praktiski tās īstenot. Un ģenerēšanas metodas idejām ir ļoti daudz pieejams internetā. Arī dažādos semināros tās ir apgūt. Mēs izmēģināsim šajā webinārā ne īsti ģenerēšanas metodu, mēs mērķis, bet attiecīgi sagaidāmo rezultātu. Un mēs pamēģināsim arī radošanu tehnikas, kas ļoti palīdz jaunu produktu radošanā un izveidošanā. Un pirmais no tādām metodēm, kas varbūt mums ir noderēt, un šīta metoda var absolūti būt jebkurā priekšmetā, tas tās saucamās sajūtu kolāžas. No franču valodas nozīmē pielīmēt. Tas tā kā pielīmēt dažādus fragmentus, apvienojums un nolūku radīt kaut ko jaunu. Tas, kā es to daru, tad skolēniem ir dod uzdevumu atrast internetā 5-7 dažādas bildes, kas raksturo viņu ideju. Un šo te metodu izmanto ļoti daudz marketingā, saucamā moodboards, zīmola veidošanā, kad mēs domājam par to, kā mēs vēlētos, lai mūsu zīmols kādas sajūtas rada cilvēkiem. Un es parādīšu piemēru no skolēnu darbiem, kur viņi ir veidojuši šīs sajūtas kolāžas par savām nākotnes profesijām. Tātad, kādu nākotnes profesiju caur sajūtām viņi vēlētos redzēt. Un šajā procesā skolēns var padomāt, kas ir tās būtiskās vērtības, ko viņš redz savā darbā nākotnes, ko viņš vēlētos darīt. Un dušiem, lai jūs paši saprastu, kā tas notiek, un ko tas prasa, tad es domāju, ka būtu forši izveidot arī jums šādu kolāžu un padalīties, kad jautājums būtu, piemēram, kādu vēlos savu vasaru. Un mērķi materializējās, tāpēc jums būtu uzdevums atrast 5-7 bildes internetā un izveidot kolāžu. Tam nav jābūt tekstam, bet tam ir jābūt tiešām bildēm. Nu, kā piemēru, ja jūs vēlaties savu vasaru ļoti relaksēt, tā var būt bilde no pludmales vai kāda citas asociācijas, kas jums saistās ar vārdu atpūt un relaksācija. Tad, es tā saprotu, ka mēs kaut kādā vietnē. Jā, es ielikšu iekšā, lai mēs to visu arī skaisti redzētu, ko vispārējā darbojas tā tālāk. Mēs esam sagatavojuši šim uzdevumu padlecienu. Tie ir tehniski, es iemetu čatā linku. Un viss, kas jums jādara, jāuzspiež linka, jāatrod savus vārds, visu dalībnieču un savu vārdu ieliks iekšā. Un tur absolūti vienkārši jums jāspiež uz plusiņa un jūs variet augšplādēt bildi, jūs variet iemest bildes linku un jūs arī visu atradīsiet vienkārši rakstīt tās sajūtas, apčezim savu vārdu un tad redzēs. Ja gribas, lai atjaunāt lapu, jums jāpēc refresh F5 un jūs redzēsiet, ko citi cilvēki arī ielikuši. Tā kā tas būs uzdevums kādu brītiņu. Jā, es domāju, ka tas skatās, bet tu kaut kāds aptuveni 7 minūtes došiem ir paralēlis iemetīšu vienu labu vietni, kur var atrast bezmaksas pieejas attēls ar radošās kopienas licences, kuras variet arī brīvi izmantot gan šeit, gan savās stundās. Un tie ir ļoti labs kvalitātes brīvi pieejama attēli, tā kā droši no turienes varētu skatīties. Ok, laiks padarboties. Muted.
Unmuted. Es skatos, dāmas, ka mums ir ļoti veiksmīga kolāža izveidojusies. Es domāju, ka mēs varētu vēl sarunāt, ka katrs pievieno pēdējo bildi. Un tad mēs dodamies tālāk, un Agnes var arī pastāstīt mazliet, kas par Jā, pēc tam par materiāliem un tā tālāk. Bet tīri tehniski šis ir skaisti un jauki, un iespējams mēs varam izmantot kādreiz kādā ētenīgi apkopojumā par vasaru. Ļoti skaisti. Jā, es skatos un priecājos, man arī parādījās tāda enerģija pēkšņi ieraugot šīs bildes un sajūtot vasardās tuvāk. Un es domāju, ka jums pašiem ir, nu, noteikti pašiem savu secinājumu par pašu procesu un tā, bet izveidojot šo te, šo te aktivitāti ar skolāniem, tieši 12. klasi, veidojot šo mood boards, sajūtu kolāžas par profesijām, mēs gan darījām to arī par zīmoliem, uzņēmumus, kaut ko tādu un nosaukumiem, bet tieši profesijām ļoti skaisti parādījās, un bija daži skolāni, nu, šis man fantastiski, kuri mazliet tās bildes ļoti daudz pārdomāja, ko viņi vēlas, kas ir tās viņa vērtības, tā brīvība vai radoša, vai kas viņa, un patiešām, patiešām liekas, ka bija brīnišķīgi rezultāti, kā šis, tas varbūt mums, ne mums tik daudz nepasaka, bet pašiem skolānam izskaidrojot deva kaut kādas jaunas ārzības skolas. Ejot tālāk, tad tas, ko vēl stundās daru, tad tā ir lēmuma pieņemšanas procesi, prasmes atmotivēt, vadīt komandu noteikti arī savu profesionālo tipu, un to var izdarīt dažādos karjeras testos, un šie karjeras testi ir atrodami visu mājas lapā, un vienkārši ierastot Google, jūs varat atrast dažādi veidi, kā skolēm var pārbaudīt tos tā kā profesionālās spējas, tos virziens, kuros varētu darboties, un apgūstam arī dažādas tirdus izpētes procesus, viens no tiem ir mūži vienkārši meklējot informāciju un skatoties, kas noteikti pasaulē un Latvijā. Un vēl viena aktivitāte, es tagad bišķi pat ātrāk sāku runāt, tāpēc, ka es jūtu, ka laiks ir tik, cik viņš ir, bet man gribētos vēl arī padalīties ar smart modeli, un mums tam vēl pēdējā aktivitāte pēc šī modeļa. Tad smart modelis ir, manuprāt, viens no vienkāršākajiem, bet efektīvākajiem veidiem, kā uzstādīt mērķus. Skolēniem ir ļoti labi saprotams, un skolēni to dara, pēc tam uz šiem mērķiem atskatāmies. Bet tad mēs smart modeli veidojam pēc kritērijiem, tad mērķim ir jābūt specifiski, ir konkrētam, measurable, ir izmērāmam, attractive, es nezinu, viņš ir sasniedzams un pievilcīgs, realistic, viņš ir realists, un viņš ir laikā terminēts, ja viņam noteikts laiks, kurā tam būtu jāizpildās. Un es dažiem parādīšu piemēru no savu mērķi, un es lūkšu jums nu, došu kaut kā apmēram, varbūt 5 minūtes, un varbūt kāds tam tur uzstādīt mērķi, parādīt arī, varbūt jūs ir čatā vai vienkārši sev uzrakstīt. Bet, nu, piemēram, es kā mērķi uzstādīju, ka pēc divām nedēļām, 6. maijā, būšu nospējusi 50 km, un uzlabosu savu veselību. Tātad man ir konkrēts mērķis, kas ir izmērāms, tie ir 50 km. Viņš ir sasniedzams, viņš katru dienu skrien, vai viņš katros vēl dienas skrien. Un viņš ir laikā terminēts, jeb 6. maijā konkrētā datumā es redzēšu rezultāti. Vai neredzēšu rezultāti, bet nu tāds redzēšu. Un tagad ir konkrēti izmērāms konkrēts lietas. Es domāju, ka visi, vai mēs varam atļauties dot laiku šiem uzdevumam. Jā, tas būtu ļoti labi, jūs varētu, mēs varētu iedot kādas 4 minūtes līdz 50 pār, 51 pār, un būtu ārkārtīgi jauk no jums AnyMeeting chatā ierakstītos savu mērķi, kas jums ir ienācis prātā un kā arī nodefinēts. Bet atcerieties, ka jums jābūt ir konkrētam, izmērāmam un atbilstošiem šiem te kritērijiem. Un pēc tam chatā Agnes varētu arī iedot komentāru, sagriezinot to saiti, tad, kas tad varbūt kaut kas pietrūks un tā tālāk. Tā kā lūdzu, esiet aktīvi un izdarbojieties. Paldies! Muted.
Normālos apstākļos, protams, tam būtu nepieciešams daudz vairāk laika, un arī skolāniem prasa nu, 10-15 minūtes vismaz kā minimums, jo, lai uzstādītu mērķi, to ir jāpadomā. Nu, šim uzdevumam, kāpēc mēs varam tagad vairāk, lai es vispār nu, pamēģinātu un saprastu un padomātu, vai jums pārpārt, vai jums patīk šis modelis. Jā, ideāli. Pēc nedēļas es pabeidzu 12 apsēstumu pagatavošanu. Jā, es ļoti konkrēts laikā termēts mērķis, ka varēs pēc tam arī, es domāju, arī pilnīgi realistisks un arī pievilcīgs, jo dažiņi būs prieks, kaut kāds mērķis arī šiem apsēstumiem ir. Jā, Jūlijā. Jūs Latvijā vidū. Jā, ļoti, ļoti labs mērķis ētvienīgam ir. Pēc mēšu vienas nedēļas kaut kā spēlēm būs gribējis divas mācīt projekts, un būs uzglabājuši savas digitālās komunikācijas prasmes. Jā, turpat varētu vēl domāt, kā to var nomērīt par digitālajām komunikāciju prasmēm. Varbūt var vēl specifiskāk, varbūt kas būs tieši tas, kas iezem šī kaut kāda vai pasākums vai kaut kāda konkrēta aktivitāte. Būtu domājums jums kā skolotājs saprast, kas ir kā jūs to nomērīsiet, kā jūs ieraudzīsiet to, ka viņiem ir šīs digitālās komunikācijas prasmes. Droši vien, ka jums ir padomāt kādu rīku, bet jo šis mērķis ir precīzāks, jo viņš ir konkrētāks, jo viņš ir vieglāk sasniedzams, tad ir zināms konkrēts gala rezultāts. Super, bet vispār tik īsā laika posmā ir ļoti, ļoti labi kvalitatīvi mērķi. Es domāju, ka jūs laikam esat jau par šo domājuši. Es domāju, mēs ejam tālāk, ja? Iedod vēl pusminūti, jo kāds ieraksta ātri mērķi, lai mēs varam nokomentēt cilvēkiem, jo mēs sarunājam līdz 51. Jā, darām tā, kā mēs sarunājam. Bet jā, kamēr cilvēki raksta sarunu no savas puses var pakomentēt to, ka pārsvarā tā lielākā problēma ir, ļoti bieži cilvēki raksta, ka, piemēram, uzlabosies, skolā lasīt prasme nav īsti skaidrs, kāds tiks nomērīts un kāds tik, kā mēs pierādīsim, ka tā lasīt prasme uzlabosies. Un tas ir tas, vismaz tas ir tas jautājums, ko mēs ārkārtīgi bieži saskaramies arī dažādos projektos un skatāmies mērķu izvirzīšanu. Jā, skolāni arī paši ļoti bieži viņi, protams, ir viegli izmērāms mērķis, piemēram, kur skaitļi, jo tad ir skaitlis, tur skaitlis. Viņi uzskatīja paaugstināt mācību vērtējumu kādā priekšmetā, bet tad parasti mēs nākamais solis, ko var darīt, ir sasādīt uzdevumus, jo vienkārši sasādīt mērķi, bet nedomāt par tiem uzdevumiem, kā šo mērķi sasniegt arī, nu mēs pieaugšie, tad ļoti bieži daram automātiski, bet bērniem viņiem ir arī jāsaprot, varbūt jāpalīdz, kā ieteikt, varbūt kā šo mērķi varētu sasniegt, kas varētu būt tie soļi vai atbalsts vai darbības, kas varētu ātrāk novest pie mērķi sasniegšanas. Tas būtu tā droši vien nākamais solis pēc mērķi uzstādīšanas. Muted. Nu jā, izstāsts, ka... jā. Pēc nedēļas uzstādīšu plānu esmu prezentēšanas pasākumu. Jā, plāns... Plāns noteikti tāda nedēļa termēts, konkrēts, un plāns jau sevi ietur vairākus punktus. Domāju, arī šis ir ļoti labs mērķis. Jā, esam arī skolā mācību uzņēmumu. Nu, paldies, tad jūs un tālāk. Ja kāds vēl raksta, droši jūs ieliek, kad mēs esam pēc tam nokomentēt, bet lēnām izīsimies tālāk, lai varam pamēģināt vēl kādu metodi. Un nākošais, to piemēri, piemēram, prezentēšanas, idejas prezentēšanas tehnikām un priekšrocībām trūkumiem, tur man ir uzdevums skolēni paši meklē, un viņiem uzdevums tāds maksimāli daudz dažādas prezentēšanas tehnikas, sākot no prezīkām un no slaidšovā Google aplikācijā līdz Instagram storijiem vai infografiku veidošanas, ir ļoti daudz dažādas tehnikas, un viņi paši tās piešķirtas ir labāk par skolotājiem. Tas mērķis šim pasākumam ir tāds, kas iedod kaut kādu objektu, un skolēni meklē dažādu pēc, kā to nopazīstam. Un šeit nav uzsvars uz to lietu objektu, ko viņi prezentēs, bet uz to pašu tehniku, uz to dažādo daudzveidību.
Un tad mēs skatoties dažādas prezentācijas, novērtējam, kurš rīks, kura tehnika varbūt ir efektīvāka. Ļoti bieži mēs atgriežamies pie tā paša PowerPointa, kurš ir gadiem lietots un ar ļoti daudz funkcijām. Bet ir labi zināt vēl cits veids, lai laikam kaut ko pamainītu. Trendējam atgriežamies saites funkcijas izmantot, piemēram, 3D, kas ir pasaulē, kā jau piedāvā savam kolēģim, un šobrīd, man liekas, jau ļoti populāra metode. Un spēja noprezentēt ar elevator pitch, ir lifta runa, un tas ir lifta runa. To mēs ar Kristapu parādīsim jums, bet pavisam īsi. Tā ir īsa prezentācija par biznesu, preci, pakalpojumu par sevi, kas ir adresēta potenciālam klientam vai investoram vai skolotājiem. Un elevator pitches esmu izmantojis, ja tāpēc lifta runu, esmu izmantojis arī mācību priekšmetās, piemēram, ekonomikā, iedodot katram savu tēmu, un viņiem ir jāsagato īsti koncentrēta minūtes laikā esence par šo tēmu, un jānoprezentē pārējiem, ir jāpārdod šī tēma pārējiem. Lai tā visiem būs, wow, šis ir tas, bez ko mēs darījām, mēs ierakstījām šīs runas un apkopājām vienā video, un skolēni mācoties eksāmenam, piemēram, ekonomikā, varēja noskatīties ļoti īsti koncentrēti visu tēmu apkopot. Ja mēs domājam par biznesu, tad pārstāt tie atbildotāju iepazīstināšanu, kas tu esi ātis, kas ir tā problēma, kas tiek risināta. Risinājums, kas tiek darīts jau lietas labā, un kāda ir pievienotā vērtība. Tā arī ir tāds procents ir trīcības veids, kas ir tas atbalsts, ko mēģina iegūt. Un es esmu ielikusi arī YouTube link, kur rakstīties piemērs. Un uzdevums varētu būt tāds, lai es pārtrenētu šo prasmi izveidot 5 minūtes prezentāciju kādā no tālāk redzamajiem produktiem. Un tas varbūt iPhones, kas skolāniem ir ļoti